Čau, draugi! Čau visiem! Šodien pastāstīsim jums par Geomax Zoom 95, kas ir no Geomax visjaunākais robotizētais tahimetrs. Pateicoties uzlabotai Stream 360 tehnoloģijai, šis robotizētais tahimetrs samazinās jebkuru uzmērīšanas darbu izpildi un laiku. Lietojot kopā ar XPAD logu programmatūru, šis ir draudzīgs un elastīgs risinājums jums. Nu, protams, viņam ir mūsdienu datu pārvaldība, 5 soli VGA skarien jūtīgais ekrāns, atkal jaudīgs procesors, kas pātrina apjomīgu datu apstrādi. Tāpat arī automātiska dublēšana viņam notiek uz, gan uz kontrolieri, gan uz pašu iekārti. Ātra optiskā prizmas atrašanas plaša diapazonā. Jā, tā kā ļoti izcila pielāgojamība tam aparātam ir. Var pieslēgt kontrolieri no Geomax, piedāvātiem vai jūsu paša ierīci. Jā, tad šitas ir gudrs ieguldījums. Programmatūrai nav uzturēšanas izmaksas, visjaunākās tehnoloģijas no Hexagon. Drošība ar PIN un PUK kodu, jā. Nu, ja gadījumā jūs PIN kodu aizmirsat, PUK kods atrodas, protams, pie mums. Viennozīmīgi, tas ir perfekts risinājums profesionāļiem, jā. Pieņemsim tieši 95, kas mums ir uz galda, ir, jā. Viensekundīgais, 1000 metri, bezastarotais ir viņam. Atkal, par precizitāti runājot, ir pieejama 1 sekunde, 2 sekundes, 3 sekundes un 5 sekundīgais iekārts. Par bezastarošanās attālums ir gan 500 metrīgais, gan arī 1000 metrīgo. Palietošana. Es domāju, lietot viņu var jebkurš. Jā, noteikti. Ļoti vienkārši iekārta, apmācības ir burtiski pusminutes laikā. Un visi skaidrs, ja jums ir, protams, jau bijuši kaut kādi pieredze ar iepriekšējiem iekārtām, ar parastēju tahimetru, jā, vai ar robotizēto, tā kā programmatūra nodrošina praktiski pilnīgi visu. Pilnīgi visas iespējas, kas ir nepieciešams mērniecībā. Tāpat ar viņu var arī noskanēt telpu. Protams, tas nebūs tik ātri kā skeneri, bet jūs norādot, pieņemsim, laukumu, kur jums vajag, un līdz ar to jūs dabūsiet arī 3D punktu mākoni gan ar X un YZ koordinātām. Nu, kas viņam vēl ir labs, protams, viegls, ātrs, tāpat arī viņi var saslēgt arī un uztaisīt par pieņemsim X-Polo risinājumu, jā, tas ir saslēdzēt kopā prizmu ar GNSS iekārtu. Nu, lūk, un jūs varat darboties diezgan ātri. Nedaudz par ekrānu. Ir tastūra ar 25 taustiņiem blakus ekrānam, kā arī ekrāns ir 5 colu, 800x480 pikseļi, jā, krāsainais displejs. 2 GB iekšējā apmiņa, jā, izņēmam SD kartīti, USB kartīti, jā, viss ir. Tāpat arī saslēgums varbūt ar Bluetooth, jā. Long range, jā, tā ir VLAN, jā, vai Wi-Fi saucamais. Operatīvā sistēma viņam virsū ir Windows 7. Un motorizācija, par motoriem var pastāstīt, ka hibrīdi motori. Jā, un, protams, viņam ir arī GeoTrail funkcija, prizmas meklēšana ar GNSS. Ātrums 100 grādi sekundē, griešanas ātrums ir Scout optoelektroniskas prizmas meklēšana. Tā ir diezgan laba tāda tehnoloģija. Jā, noteikti ļoti atvieglos darbu. Jā, ļoti ātri viņš meklē, sameklē prizmu un tur viņam arī ļoti labi. Tāpat arī track funkcija, automātiska prizmas sekošana. Jā, jūs varat iet, viņš automātiski sekos līdzi, nu, kā jau visi robotizētas iekārts. Akumulātori, kas tur bija? Bez 5 kg. Bez akumulātoriem 5 kg, ar akumulātoriem 5 kg, 150 g. IP 55. Darbības laiks līdz 8 stundām, tā kā noteikti varēsiet mierīgi visu dienu strādāt. Bet iesaku iegādāties vēl vienu akumulātoru, nu, katram gadījumam. Komplektācijā kastē nāk, kā jau vienmēr, Geomax pamācības, instrukcijas par iekārtu. Protams, kā arī lietas un putekļu aizsargs, lai nodrošinātu, lai netiek putekļu un lietas jūsu tahimetram. Tā kā. Un kā arī šāda veida viens baterijas lādētājs. Un tā. Tā, nu jā, mašīnas kā parasti. Jā, kā parasti varat arī 220. Uzlādēt mašīnā, jā. Ja ir nepieciešams mašīnu uzlādēt, jā. Tad ir iespēja. Kā arī USB
kur ir pamācības. Pamācība, programmatūra, kas ir nepieciešams, lai uzsāktu darbu. Kā arī datu izvadēja kabelis. Jā. Jā. Saslēgties ar datoru, USB un mini USB. Mazas atslēdziņas. Seškantas, jā. Seškantas, jā. Un lai varētu paskrūvēt kaut ko, ja nepieciešams. Varbūt, ja nē. Jā, un ir kaut kāda uzlīmes ar Zoom 95, 1 sekundi, A10. Jā, tas modulis, kas šobrīd ir pieejams, tā kā droši, ja jums ir jautājumi, gribat viņu redzēt savā objektā, zvanēt, rakstat. Kas tur bija tālāk? Subscribe. Subscribe, share. Like. Like. Un dalies ar draugiem. Jā. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Atā. Atā.